Kandavas novada Tukuma novadam pievienoja 2021. Gadā, kad tika ieviesta reģionālā reforma. Šajā laikā daļa kandavnieku secina, solīto labumu nav, kļuvis vēl sliktāk. Viņiem nav bijusi tāda saimniecisko domāšana, jo kultūras nams ir bēdīgs, sporta halls nav, mūzikas skola vispār zem katras kritikas Tukumā. Labāk noteikti vieniem pašiem atsevišķi. Gribam, lai mums kaut kas vairāk noteikti. Mums tagad tā pamazāk viss ir. Es domāju, ka tas būtu labāk, ka viņus atvienot. Nu, pašiem savu naudu, savu darīšanu, kā agrāk. Gan kandavieši, gan Tukuma iedzīvotāji savākuši vairāk kā 2000 parakstus par Kandavas novada atdalīšanu no Tukuma novada. Vēstuli iesniegta gan Saimā, gan Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, gan arī Vietvarā. Tur saka, esam pieņēmuši zināšanai, bet tā nav mūsu kompetence par to lemt. Šādus jautājumus par novada atdalīšanu vecajās administratīvajās robežās izskata Saima. Visticamāk, arī uz domas sēdi tiks sagatavots lēmums, kur deputāti būs aicināti pieņemt zināšanai iedzīvotājiem vēlmi mainīt Tukuma novada teritorijas administratīvo robežu. Tikmēr Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā stāsta, ka sākumā vajadzētu izprast iemeslus, kāpēc iedzīvotāji nav apmierināti. Pirmais darbs, kas būtu jāizdara, ir jāapskatās, kāpēc cilvēki ir neapmierināti ar to, kāda dzīve viņiem ir šobrīd. Un varbūt, ka tas nav rezultējams ar atdalīšanos vai nodalīšanos, bet varbūt, ka tur ir citi instrumenti, ar kuriem to var atrisināt. Ministrija varētu rosināt izmaiņas likumā Saimā, taču sākumā tā vēlas izprast situāciju Tukuma novadā. Tāpat tā atsaucas uz 2026. Gadu, kad varamam uzdevums būs izvērtēt reģionālās reformas rezultātus. Tikmēr šobrīd zināmas tuvākās izmaiņas reģionālajā reformā gaidāmas 2029. Gadā, kad 5 valsts pilsētas apvienos ar novadiem. Tiesa, arī šī norma no Vietvaru puses tiek apstrīdēta, un iespējams politiķi lems par šīs ieceres neīstenošanu. Everita Muceniece, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.